Sveiciens jums! Zaļš sveiciens šajā gadījumā, jo mēs parunāsim par Tupperware uzglabāšanas kārmām ar nosaukumu Vent Smart. Kam tās ir domātas? Tās ir domātas, lai jūs paildzinātu dzīvi produktiem, ko jūs izmantojat šajā gadījumā – augļi, dārzeņi, zaļumi, ogas. Bet ne tikai par to, bet ne tikai būs mazliet vēlāk. Tilpums ir ļoti dažāds, jo, kā mēs zinām, mums katram atkal ir savas vajadzības, savi ledusskapi izmēri un savi glabāšanas ieradumi. Tātad ir pieejami augstāki, 1,8 litri augstie trauciņi. Šeit uz katra trauciņa vienmēr būs virsū tāds špikerītis, lai jūs justos droši un zinātu, cik kādā pozīcijā šim te gaisa ventīlim, kas ir pamatnosacījums Vent Smart sistēmu lietošanai, ja? Lai jūs zinātu, kādā pozīcijā jums šo te gaisa kontroli regulēt produktam, ko jūs ieliekat iekšā. Viss ir uzrakstīts, ne par ko nebaidieties. Bet atcerieties arī to, ka mums arī leduskapi mēdz būt dažādi, ir sausāki un ir mitrāki. Tā kā mazliet tomēr ieklausieties, ko jums leduskaps saka priekšā. Šeit ir galvenās instrukcijas. Augstie 1,8 litri. Šeit jūs varat, piemēram, ielikt iekšā šampiņonus, pupiņa, zirņu pākstis vai sabērt iekšā ogas. Tad arī 1,8 litri. Tilpums ir vienāds, forma dažāda. 1,8 litri, bet tāds plakans, zems, garans trauks. Kam to varētu izmantot? Piemēram, tiem pašiem zaļumiem. Jā, dīles, lociņi. Arī iekšā jūs varat iebērt, ja jums ir mazāka rukolas, jūs neesat nopirkuši lielo paku, kuru jūs varat iebērt 4,4 litri lielajā traukā. Bet jūs varat iebērt arī mazajā trauciņā. Atkal, kā es teicu, uz visiem traukiem ir virsū špikerītis. Un visiem traukiem ir tādas kājiņas apakšā. Ja? Šīs te kājiņas nodrošina to, ka liekais konkrētajā vietā, konkrētajā laikā no produkta notecēs apakšā liekais šķidrums un jūsu produkts nepeldēs tajā šķidrumā. Viņš paņems padzerties tad, kad tas būs nepieciešams. Un šajos traukos jūs varat arī atdzīvināt produktus. Jo jums, teiksim, dīles ir mazliet apvītušas, jāņu vainadziņš pēc ilgstošas jāņu nakts līgošanas ir mazliet apvītis. Jūs varat ielikt iekšā traukā, mazliet apslacīt ar ūdeni un likt ledusskapī uz atdzīvināšanas procesu. Lūk, tā kā, atkal mēs ekonomējam naudu, mēs tik daudz neizmetam, mēs saudējam savu mīļo planētu, jo nevēlta trauciņu vārķi ir zaļā krāsā, tā ir zaļa domāšana. Un vēl ir arī tādi pavisam, pavisam maziņi trauciņi, ja? Un tie ir tādiem maziem jums vismīļākajiem, mīļākajiem produktiņiem, ko lietot vai mazliet paņemt līdzi kādu odziņu. Domājam zaļi, izmantojam ilgstoši, uzglabājam pareizi un dzīvojam ļoti gudri.